Labrīt un sveicu jūs šajā svētdienas rītā. Mēs esam skatījuši dažādas Dieva apsolījumus, un tā kā šodien ir svētdiena, es gribētu lasīt no psalmiem, un te arī ir brīnišķīgs solījums dots. Pirmā psalmā: svētīgs ir cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomam, nec staigā grēcinieku ceļus, nec arī sēž paļātāju pulkā, pie kam prāts saistās pie tā kunga baušļiem, kas dienām un naktīm domā par viņa bauslību. Tāds ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upiem, kas savas augļus nes pareizā laikā un kam lapas nesavīst. Un viss, ko viņš dara, tam labi izdodas. Ne tādi ir bezdievīgie tie kā pelavas, ko vējš aizpūš projam, tāpēc bezdievīgie nepastāvēs tiesā, nedz arī taisno draudzē, grēcinieki. Tas kungs pazīst taisno ceļu, bet bezdievīgo ceļš vēd uz postu. Tas solījums, kas mums te ir dots, ir, ja mēs staigājam Dieva ceļus, ja mēs domājam par viņa bauslību dienam un naktīm, tad Dievs apsola, ka mēs būsim kā koks, kas stādīts pie ūdens upēm, kas nes augļus pareizā laikā, kam lapas nevīst. Un viss, ko mēs darām, tas labi izdodas. Bet tas nav brīnišķīgs solījums, ko Dievs mums dod. Ja mēs sekosim viņam, ja mēs sekojam viņa vārdam, tad Dievs padar mūsu dzīvi pilnīgu, nozīmīgu, auglīgu, sulīgu. Ieklausies atkal. Tāds ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm, kas savas augļus nes pareizā laikā, kam lapas nesavīst, un viss, ko viņš dara, tam labi izdodas. Ka mūsu dzīve tiek dzīvot pēc Dieva noteikumiem, pēc viņa vārda, mēs sekojam viņa plānam, tad nāk svētība. Un viss, ko mēs darām, tas labi izdodas. Tās lietas, kas neizdodas, ir tās lietas, kurās mēs nedarām lietas saskaņā ar Dievu, kur mēs sekojam savai gribai, saviem nodomiem, paļaujamies uz savu prātu, savu gudrību. Bet, ka mēs paļaujamies uz viņa prātu, viņa gudrību, tad viss, ko mēs darām, tas labi izdodas. Es nezinu par jums, bet es gribu būt kā šis koks, kas stādīts pie ūdens upiem, kas nes augļus pareizā laikā, kam lapas nevīst. Un cik ilgi vien Dievs man dod dzīvot, es gribu nes labus sulīgus augļus viņu valstībai. Tā ir mana lūkšana arī priekš jums, lai arī tas tā būtu. Lūksim Dievu. Dargais un mīļais debes Tēvs, lai gods, slava un pateicība Tev šajā svētdienas rītā. Mēs pateicamies Tev, Kungs, par nakts mieru, par jaunu dienu. Paldies par Tavu vārdu. Paldies par Tavu žēlastību. Paldies par visu, ko Tu mums apsoli. Paldies, ka mēs varam atvērt Tavu vārdu vienalga, kur un mēs atrodam stiprinājumu savam dvēselim. Paldies, ka Tu dari iespējam mums būt kā kokam, kas stādīts pie ūdens upiem, kas nes augus pareizā laikā, kam lapas nevīst, lai viss, ko mēs darām, tas labi izdodas. Mēs vēlamies, Kungs, būt svētīgi savā dzīvē, lai Tu tiktu pagodināts, lai arī citu saņem svētību caur mums. Debes Tēvs, mēs tādā nolūkā šorīt no jauna sevi nododam Tev kā dzīvu, svētu, Tev patīkamu upuru. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Palīdz mums netapt šai pasaulē līdzīgi, bet pārvērsties, atjaunodamies savā garā, lai pareizi saprast to, kas ir Tava griba, to, kas ir labs, tīkams un pilnīgs. Tu mūs tik ļoti esi mīlējis un par to esam Tev pateicīgi. Mēs izlūdzamies, Kungs, Tev svētību pār šo dienu. Mēs aizlūdzam, kā Tavs vārds māca mums par valdībām, par cilvēkiem augstos amatos. Mēs lūdzam, Kungs, dodi gudrību, saprātu, palīdz, lai viņi nekalpotu sev, bet tautai. Palīdz pieņemt labus un kārtīgus lēmumus. Mēs aizlūdzam par baznīcu šajā svētdienā. Izlej savu gāru. Kungs, stiprina, atjauno, šķīsti, iztīri visas baznīcas, iesāca mums. Paldies Tev, Tēvs, ka Tu mūžīgi mūs audzini, veido.
Mēs paceļam tavā priekšā kādu dvēseli, kas tevi vēl nepazīst. Mēs lūdzam, lai šī būtu tā diena, kas sirds atveras tev. Šī būtu tā diena, kad vēl viena dvēseli ienāk tavā valstībā. Esi žēlīgs, kungs. Mēs paceļam tavā priekšā slimos. Mēs paceļam tavā priekšā tos, kas ir bēdīgi, kas ir sērās, kas nesen ir atvadījušies, jo kam būs jāatvadās no mīļiem un dārgiem ģimenes locekļiem un draugiem. Dāvā savu mieru, to mieru, kas ir augstāks par mūsu cilvēku prātu un saprašanu. Visās lietās, kungs, mēs izlūdzamies tavu svētību, mēs pateicamies par tavu lielo žēlastību, un tagad kopā lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu no ļauna, jo tev pieder valstība, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļa draugi, lai svētīgi jums ir šī svētdiena. Ja jūs vēlaties noskatīties kādu svētrunu vai arī piedalīties svētājā vakarēdienā, tad lūdzu paskatieties manā YouTube channel, un tur jūs atradīsiet dažādas svētrunas. Pēc pāris svētdienām atkal atsāksies dievkalpojumi. Lai svētīgi šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, ja Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdien.